Čau, čau visiem, manīms kopā spēļu pasauli TV. Nu ko, jauns paziņojums, tie, kas sako kanālam, tie sapratīs, tie jau zinu vietas kursā jau viram. Tie, kas nesako, pašvainīgi. Nu ko, maucam augšā jauna gievēja, CSGO. Noteikumi būs pavisam vienkārši. Trīs dienu laikā uzvarētēm jāatbild uz mani e-pasta adreses. Nu, būtu jauki, ja arī piesako manam kanālam, YouTube un Instagramam piesakotu, vai ne? Kaut kā tā. Pats giveaways 12. Jūnijas stream laikā būs. Kas vēl tāds svarīgs. Aprakstā būs links, jā, uz mājaslapu, kur varēs pieteikties. Nu ko, tad jau vēl visiem veiksim. Padalīmies ar šito videoklipu, spiežam like, nošērojam un tad jau tiekamies giveaway.